es rakstu paturpināšu bērnu profesoras Lidijas Dēknes rakstītu. Vai olūtiņam jopas to? Šaubu nav. Kāda citāža, lai tautas montojumu izglobojumi izglobu, ka jūna arī to ir ļauts? Gandis, pošā pūra ir pamasts. Pīdavam, rasma, ansambli, goda profesionāli, līdē bija cīši nopīgi, ir jūt eistu sirds siltumu pret to, ko dar. Par to ir rezultāti.